Ar dziesmu pavadīti militārās apmācības kurss nostādīts uz karavīra zvērsta ceremoniju. Bruņotajos spēkos saka, ka šis ir viens no lielākajiem kursiem. Parasti zvērstu dod 30 līdz 40 cilvēku, šoreiz 65. Jūsu lolojumi dēlu meitas ir izturējuši, jūsu ieguldītās vērtības ir bijušas labas un lūkiņi braši stāv ierindā gatavi dot zvērstu. Paldies jums par to! Netaupot spēkus, veselību un dzīvību! Sargāt Latvijas valsti un tās neatkarību! Sargāt Latvijas valsti un tās neatkarību! Šie karavīri apmācībās mehanizētajā kājnieku brigādē ir kopš oktobra sākuma. Šī ir pirmā reize, kad viņu radinieki apciemo militāro bāzi un redz savus tubos karavīru formās parādes laukumā. Malacis! Lai nevilkti karavīru saimē. Ceļš uz bruņotajiem spēkiem katram bijis savs, bet iemesli vienādi. Sākumā man bija tādas šaubas un tāda neziņa un tādas arī bailes. Un tad man vīrs iedrošināja un teica, bet tu vispār nedrīkst tā domāt, jo paši labākie ir mūs aizstāvēs un tavs dēls ir pats labākais. Es domāju, brieda zemapziņā jau diezgan ilgu laiku, bet pēdējā gada laikā tā nopietni to tikai apsvēru. Tāda virspusējā iedvesma bija vēlme mācīties un, protams, arī ģimenes pagātne un arī tā valstiskuma vērtība, kas ir jāsargā. Toms Zeltiņš atzīst, ka gala lēmums par dienēšanu pieņemts salīdzinoši nesen. To patriotismu man atdzīvināja Latvijas hokeja izlases uzvara hokeja čempionātā pasaules. Ar to es sāku domāt, protams, arī, ko es varētu darīt Latvijas valsts un tautas labā. Protams, izspriežot visus plusus, mīnusus, izlēmu, ka šis varētu būt pareizākais lēmums savos 20 gados. Starp profesionālā dienesta karavīriem ir arī viens valsts aizsardzības dienesta karavīrs, kurš zvērestu dot vēlāk nekā citi, jo guva traumu. Par motivāciju un patriotismu viņš izsakās īsi. Es šeit vairāk aizstāvu tieši savu valstu un visu. Viņi noteikti bija izturīgi. Ir savi izaicinājumi atnākot tikko no civilās dzīves uz militāro dienestu saistībā ar to, ka ikdiena tiek pavadīta ārpus komforta zonas. 65 šodien nodevu zvērestu. Tas liecina par to, ka lielākā daļa ir izturīgi, pacietīgi un mērķtiecīgi iet uz to, ko viņi grib sasniegt. Un viss vēl esot tikai priekšā, saka Samanta Ozoliņa. Vēl ir milzīgs posms priekšā, bet katru gadu es varēšu atcerēties, ka tieši dienu pirms Latvijas dienas es nodevu zvērestu. Uz jūras spēkiem, pagaidām konkrēti uz ieroču komandu, tālāk skatīsimies. Kā tev? Kas tev interesētu? Nezinu pat. Sauzemes, jūra, spēka, gaisa? Nu, sauzem. Tad lai brālis jūrā un tu pa zemi, ja? Jā. Tagad viņiem sāksies apmācību otrais posms līdz decembra vidum. Un tad jau kur nu kurais. Dāvids Frenopalds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. Arī atgrīnīt manu sirds, lai tīt ir solīties, es manu.